Būt latvietim. Ko tas nozīmē būt latvietim un kas ir latvieši? Vai tie, par kuriem Garlības Merķēvs 18. Gadsimta beigās rakstīja kā par neatīstītiem, notrunātiem, kuru lielais vairums maldās pa dzīvi un nezina augstāku laimi, kā veselu muguru paēsties pelavu maizes? Bet varbūt tādi kā vecais Stenders, kurš uz savu kapu lika uzrakstīt Latvis, vai Krišāns Barons, kurš uz savu Stērbāts universitātes kopmītnes durvīm uzlika plāksnīt latvietis. Droši vien, dažādi ir un bija latvieši, kur lielākā daļa par savām mājām sauc nelielu zemes turu iet pie Baltijas jūras. Dažādi, bet ar saviem sapņiem, ar savu sapratni par laimi un vēlmi, to te pat arī sasniegt. Otrais pasaules karš daudziem latviešiem šos sapņus sagrāva, un Baltijas jūra bija ceļš, pa kuru tūkstoši un tūkstoši latvieši tika aizrauti tālu pasaulē. Aizraut uz visiem laikiem. Šis būs stāsts par to, ko nozīmē būt latvietim pasaules otrā malā. Un par to, vai šīs latvietības zars nokaltīs. Jeb arī tam tomēr par spīti visam vēl ik gadu tiks dzītas zaļas lapas. Redzot šo unikālo skatu, droši vien, ka nevienam nav vairs īsti šaubas, kur mēs esam. Šī ir Austrālija. Bija pagājušā gadsimta 40. Gadu beigas. Karš bija beidzies, bet Eiropā vēl joprojām nometnēs dzīvoja bēgļi. Arī latvieši. Uz mājām viņi braukt nevarēja, jo no tām bija aizmukuši. Bet jaunajā pasaulē bija vajadzīgs darba spēks, tāpēc lielai daļai latviešu, jo īpaši tiem, kam bija ģimenes. Vienīgais ceļš bija uz vistālāko kontinentu. Tur bija tā, ka brauca uz amerikāņu zonu ar vilcienu, un kaut kādā dīvainā veidā amerikāņi atdeva atpakaļ krieviem. Un tad māte, būtam tāda gudra un prastam krievu valodu, bija pierunājis vienu vakaru sargu, kas bija tajā vilcienā, ka viņi pārgulēs pilsētā, un tad caur mežu nākamās nedēļās tad tika atpakaļ uz amerikāņu zonu. Un tā kā amerikāņi bija atdevuši krieviem, tad es teicu, ka nekādā ziņā nebrauks uz Ameriku, ka tie jau viņi vienreiz ir nodevuši krieviem, un kad bija izdevība tikt uz Austrāliju, tad brauc uz Austrāliju. Uz tavs spindelu kastes bija uzrakstīts Juris, Zālīte un adrese Austrālija. Un tas tāpat kā Jānis Fociņš Ķīna. Tas ir tik daudz, cik tev pasauli pa tev likās. Lab, ka tev ir zeme, kur braukt. Austrālija mūs atveda. Austrālijas valdība maksāja 2 mārciņas, tas ir 4 dolāri pa katru cilvēku. Un mums par to bija vecākiem un jauniem cilvēkiem, kas bija 16, 18, jāstrādā tur, kur viņus valdība aizsūtīja. Kad mēs atbraucām uz Austrāliju, mēs dzīvojām tādā lauku pilsētiņā. Un visi tie cilvēki tenī laukpilsētiņā nebija imigrants, nekad redzējuši, vai ne? Tad mums bija liels grūtības, kā saka,
iedzīvoties, un mēs jutamies ļoti sveši. Pirms mēs atbraucām, teiksim, šeit veikalos tu nevarēji maizes nopirkt visādas. Te bija square loaf balts tāds, kukuls viens, that's it. Tad nāca visādi cits maizes un no visiem iebraucējiem. Tā kultūra šeit pilnīgi mainījās. Bija sarunāts braukt uz Kanādu, visu ģimeni. Un, aizgājām uz ostu, sagaidījām kuģi un paps nav. Paps aizkavējies kaut kur darbā un kuģis aizgāja uz Kanādu un mēs palikam stāvot. Tad nākušais kuģis bija uz Austrāliju. Tā bija paralēla pasaule. Es dzīvoju kā divās pasaulēs. Viena bija man vecāka latviskā pasaule, un otra bija man ikdienas apkārtnes un dzīves austrāliskā pasaule. Pamatskolā vispirms, saprotams, tur man bija diezgan daudz problēmas, jo te iebrauc angļi. Mēs viņus saucam pa pomijas. Tie neciest mums, tad bija vienmēr drusiņi kautiņi. Tad man mamma uzģērba man smuka ansuktiņā, tādā jaciņā aizsūtīja man uz skolu. Es atnāku mājā, roku nolaust, žaķeti salaust. Kas notika? Nu, man tā notikās, vai ne? Kārtīgi sakālās. Tev tie visumā bija baltieši un austrumi eiropieši, un tiem bija tāds nosaukums angliski – bloody bolts. Angliski, nu, tas bloody ir tāds tā Austrālijā, bet tas tāds mīlinošs, tas nav tāds nolādošs, tas tāds mīlinošs izteiciens. Un tad viss, ka nebija atšķirt vai tie poļi, vai ungāri, vai ukraiņi, vai kas, viss apzīmēja kā bloody bolts. Bet tā kā redzēja, ka bija strādīgi, tad nebija nekāds tāds ienaids. Tomēr iegūt reputāciju nebija viegli. Svešajā zemē savādāks bija viss. Cilvēki, daba, zvēri un putni. Pat zvaigznes te bija citas un mēnesis pilnīgi savādāks. Te Jāņi bija jāsvin ziemā, bet Ziemassvētka te nekad nevarēja būt balti, jo iekrita viskarstākajā laikā. Te pat eglīti nevarēja izpušķot, jo tādas te vienkārši nebija. Bija aizlīdzis ar palmu vai eikalītu. Un tomēr te bija jāsāk dzīvot no jauna, no nulles, bet brīvā pasaulē. Manā mājā uzskatīja visi austrāļi dumi. Tāpat to nav ko strīdēties, to mēs visi zinām. Viņi neko neēdz, te nav ko ēst, nevien des, nekārtīgi maiz. Mamma mīcīja rupjo maizes gadiem ilgi. Un ja austrālieši tur kaut ko pa mani ņirgājās, jeb kā, dumi jau tā dara. Man nebija problēmas, bet es zinu, ir daudz stāstījis galīgi citu stāstu. Tad istabas nevarēja dabūt nekādas. Tā bija tāds trūkums, jo tik daudz emigrantu nāca, ka katru istabiņu bija aizņemt. Un tā mēs dzīvojam vienā istabiņā, sadalījām daļiņu un tad koridorī vārījām vienu vans istabiņu. Un tur vēl citi ģimeni bija arī, kā saka, vēl vienā istabiņā. Gandrīz kā varētu teikt, kā Krievu, kas sadalīja tos dzīvokliš, bet vēl gandrīz švakā. Sākums visiem bija vienāds. Latvieši Austrālijā cirta cukuru niedri, strādāja uz dzelzceļa, būvēja ceļu, strādāja par kopējiem slimnīcās. Un tikai vēlāk kļuva par uzņēmējiem, inženieriem, skolotājiem, ārstiem, dibināja biedrības un korus, jo cits alternatīvas jau nebija. Iedzīvojās te par spīti visam. Iedzīvojās un nodzīvoja veselu mūžu. Vienā no Melburnas priekšpilsētām ir latviešu ciemats, kā paši Austrālijas latvieši saka augšciems un lejasciems. Tas ir lielākais veco ļaužu aprūpes centrs, latviešu veco ļaužu aprūpes centrs Austrālijā. Mm.
Latviešu ciemats pirmos iemītniekus uzņēma pirms 25 gadiem, un te ir sava sistēma. Lejas ciemā ir 53 Saurupu mājas, kurās dzīvo gados vecāki cilvēki, kuriem ir kļuvis par grūtu dzīvot atsevišķi, atšķirt, dažādās piepilsētās. Viņu bērni ir pieauguši, dzīvo un strādā dažādās Austrālijas pilsētās. Te viņi paši rūpējas par sevi, te viņiem ir kaimiņi latvieši, te var būt arī nepieciešamo aprūpu un palīdzību. Tie, kuri gadus lieksni sevi ir ļoti cienējams un kuriem ir vajadzīga atstāvīga aprūpa, dzīvo augstciemā, aprūpas namā, kurā ir 54 istabas. Līdzīgi sociālas iestādes, protams, ir visā Austrālijā, taču šajā ciematā visi iedzīvotāji ir latvieši. Un te saruna valoda ir latviešu valoda. Līdzekļus nama celtniecībai guva no latviešu sabiedrības, no ziedojumiem, testamentos novēlētās naudas. Faktiski te ir tāda maza latviešu saliņa lielajā Austrālijas kontinentā. Divi cilvēki, kam šeit ir jāuzstāj piemirktas Arvidam Prodam un tādu Rutu Slapju. Kā tā gāja pie valdības vīriem un centās dabūt atļaujas. Ja viens no viņiem nebūtu, te nekas nebūtu bijis. Tie vienreiz ir. Ne no kā. Un tikai aktivizēja, meklēja naudu, lai dod un visādu sarīkojumus. Teātri izrādes rādīja, lai tikai dabūtu naudu. Lai dabūtu, ja mums bija viena zuma, tad otra deva pretī valdība. Tāda bija tie noteikumi. Mums no ārpus sanāk, jo mums abi biblioteka ļoti liela, vai ne, Sankildā, tā galvenā biblioteka. Bet tā kā es saku, beidzamā laikā jau, es domāju, ka mums ļoti daudz ir grāmatas. Bet redziet, te vien dāmi nevar atrast šodien, ko lasīt. Es pirmiņies pēc kārtas un viss. Tā kaut pēc kārtas ņemt. Jā. Šis pasākums ir izdevies, un tas vienreizies. Tagad, teiksim, ja es tagad nevadīgs esmu, es vēl braucu mašīnu. Augšā ir hostelīte, istaba. Tā kā... Nē, nu vismaz ir ko palikt. Jā, tā kā man nav nekāda raiža. Vecumdienā man nekāda raiža. Te, šajā ciematā, vēl var satikt tos latviešus, kuri tik izrauti ar saknēm no Latvijas. Te dzīvo tie cilvēki, kuru likteņi tika salausti, kuriem dzimteni tika atņemta. Tie, kuriem bija jāpieņem tas grūtais lēmums braukt uz pasaules otru malu. Te nu viņi, apkopti un aprūpēti, vada savas vecumdienas. Reizēm viņiem latviešu valoda sajūka ar angļu mēli. Te viņi noteikti arī savās domās atgriežas Latvijā. Taču skaudrā dzīves patiesība ir viena. No šeienes viņu ceļš nevedīs uz dzimteni, bet gan uz mūžmājām. Kultūra mums latviešiem ar vienu ir bijusi ļoti būtiska. Tāpēc arī šeit Sidnejas kapsētā ir vesels nodalījums, kas ir veltīts tieši latviešu kapiem. Diemžēl katru gadu kapa kopiņu kļūst arvien vairāk, bet kopēji arvien mazāk. Kāds ģimene aiziet mūžībā, viņi uzreiz sameklē latviešu mācītāju. Brīnās, ka ir latviešu baznīca, viņi vēl nav zinājuši. Un diezgan daudz ir iesaistījušies, tad arī draudzi un sākuši aktīvāk kļūt atkal latviešu sabiedrībā tieši ar to kontaktu savu baznīcu. Jā. Kolvins Makfersons vada Sidnejas evaņģēlisko luterisko baznīcu. Daudzus izbrīna viņa nelatviskais vārds un uzvārds. Daži pat taujā, vai mācītājs runā latviski. Mans tēvs ir no Skotijas izcelsmes, man māte bija no latviešu izcelsmes, un es uzaugu Jaunzlandē.
Kad man bija 16 gadi, es jūtu Dieva aicinājumu kļūt par mācītāju. Un es nekad nedomāju pie latviešiem strādāt. Tā nebija man doma. Man bija jābrauc Austrālijā, lai studēt. Es atbraucu, ka man bija 17 gadi. Un man diezgan ātri ievilka latviešu sabiedrību Adelaidē, kur es studēju. Un tā es sāku iet latviešu draudzē. Un kad es nācu pie prakses gada, es satiku mācītāju Krauku, kas bija šīs draudzes mācītājs. Un viņš man uzaicināja ciemos un man iepatikās. Un tā es te paliku. Sīdnējas latviešu baznīca ir pirmā latviešu baznīca, kas 1968. Gadā tika uzceltā Austrālijā. Pravis visu laiku viņam teica, kāpēc tu gribi celt baznīcu, ka mēs visi drīz brauksim apakaļ uz Latviju. Ja, tā, un man vēl visi tie saraksti ir, ka viņš ļoti negatīvi tā izrunājās un teica, kāda nozīme ir celt baznīcu, ka mēs visi brauksim, mēs nepaliksim Austrālijā. Un vai viņš saprata, ka mēs paliksim un tā viņš uzcēla šo baznīcu. Vai šīs baznīcas skaistums ir viņas vienkāršība? Ļoti laba akustika. Tā arhitekta doma bija, cik es saprotu, ka skatās šo baznīcu, viņa izskatās tā, ka viņa pašķelt pusē, ka tā otra pusi ir Latvijā. Mācītājs gan ar skumjām stāsta, ka baznīcā solu rindas bieži ir patukšas, un jauniešiem taciņus baznīcu ir tikpat kā neiemīta. Mums vispār derēt, ka būtu daudz vairāk jaunu cilvēku, bet nav tā interesi tik liela. Un vienai daļai akala latviešu valodu, jo mēs funkcionējam tikai latviešu valodā, un tas arī ir tie, kas nerunā tik labi latviski, viņi iet varbūt austrāliešu baznīcās vairāk nekā nāk tieši šeit. Tā. Bet dabīgi lieldienās, Ziemassvētkos, tajās lielās reizēs, tā jau sanāk visi ģimenes kopā. Un dažiem cilvēkiem latviešu baznīca ir vienīgā vieta, kur viņiem saica latviešiem. Tie, kas Brisbenā grib uzturēt latvisku garu un latviešu kultūru, nāk un meklē, kur ir latviešu nams. Pārsvarā šeit nedēļas nogalēs notiek dažādi pasākumi, bet te svināti tiek arī Jāņi, te notiek deju kolektīvu mēģinājumi, koru mēģinājumi, te var uzspēlēt novus un zolīt, īsāk sakot, var satikties ar latviešiem. Šodien ir sestdiena un latviešu namā Brisbenā notiek koru mēģinājums, bet es domāju, ka būs arī saviesīga pasēdēšana un varbūt arī kāds uzsitīs kārtu vai paspēlēs kādu citu spēles. Sēti jau pilna ar mašīnām, es domāju, ka mēs arī varam pievienoties. Tagad šito. Tā. Uzvārinos. Un šito. Tas ir lielāks. Nē, mazāks. Es tās piekrīzes. Un tenāk tas mazāk ir komuņš. Nu, es tev teikšu, kad es paņemšu, kamēr es varu. Jā. Jūs redzat šito te jauno paudzi, te viņi tomēr audzina viņus kā latviešus. Un tagad ir interesanti, tagad mēs esam multicultural. Tagad tu drīksti būt citāds, ka es gāju skolā, ta man bija jocīgs drēbs, man mamma vilk biezi sadīt zeķes un visāds un ēdienas tev. Te nebija Eiropa, te bija Anglija. Toreiz viņi bija ļoti, viņi bija tā kā kulturāls tuksnesis.
Viņi uzskatīja man tēsevišķi, ka viņa dzīve paliek Latvijā. Jo, ka viņš iebrauca Austrālijā, viņam bija 49 gadi. Un visas viņa tās darbi, nodarbības un enerģija tika ziedot latviešu sabiedrībai. Viņš nodibināja Austrālijas latviešu apvienību. Viņš darbojās piekdienas vakaros ar referātiem Melburnas. Tā sabiedrībā Melburnā bija liela latviešu kolonija, 7000 gandrīz. Un man vilka ar uz visiem tiem sarīkojumiem un visu laiku skaidroja, kad mēs esam eiropieši un es esmu latvietis, un mēs neesam austrālieši. Tādīs laikos bija tāpēc, ka bija visi iebraukuši, visiem vajadzības bija, tas organizējās visādas organizācijas, Daugavas Vandauga organizējās, biedrības organizējās, sporta grupas, un pie baznīcas bija, bet nebija reliģiski, bet tā baznīca noorganizēja jauniešiem, kā saka, katru nedēļu satikšanos, kur viņi varēja tautsdeļas dejot un satikties, nu, un tad tur es gāju. Es tur, kā sāk, arī skolas starpā es mācījos to violītu spēlēt, es uzstājos tur spēlēt violas, drusk muzikālos pēcpusdienos, un tā tad man bija aizņemts tādā veidā. Vēlos pusauģu gados, 20 gada sākumā, man bija pilnīgi tāds spīts, ka ne, es negribu runāt latviski. Es negribu maisīties pie latviešiem. Es pilnīgi aizgāju no latviešu sabiedrības kādu laiku. Un arī, tā kā es vēl tomēr biju, ka biju tautstēs, un tā mēs visi savā starpā arī runājam angliski vienu laiku. Nu, laika mainījās, es nevaru atcerēties tieši kurā brīdī kā, vai kā es sāku atkal nākt atpakaļ pie latviešu sabiedrības. Vienu brīdi tā likās, kad te jau cilvēki saka, o, vēl 5 gadi, un tu būs nams jāsit gaisā, un tad viens vairāk nenāks. Bet es nezinu, tagad vien rodās vairāk jaunieši, kas vēlās kaut ko šeit darīt un izrāda lielāku interesi, organizēt kādas pasākumus. Tā kā Jāņi, piemēram, kas nu patās notika, tie tika organizēt nu, jaunā paudze, visu to izdarīja un bija ļoti forši, jā, labi Jāņi iznāca. Tātad ir cerības, ka latvieši Austrālijā nebeidzas. Jo te paliek dzīvot pirmo iebraucēju bērni, mazbērni, un tie, kas latviski audzināti, turpina būt par latviešiem, par Austrālijas latviešiem. Vienmēr pārmet mums, ja jūs jau aizbēgāt un atstājāt Latviju. Un maniem, es zinu, ka maniem vecākiem tā otra izvēle būtu bijis Sibīrija, un tā starpība starp, kur Sibīrija un šeien bija, tas terors, kas bija Sibīrijā, un šeit bija tas tuksnesis, bet šī tuksnesī, ja tev bija enerģija un ticība un tu strādāji, tad tu varēji uzbūvēt visu savu dzīvi pa jaunu. Un par to es, teiksim, esmu Austrālijai tik pateicīga. Un tā nu viņi to dzīvo tālumā pasaules otrajā malā un kopi latvietību tālāk. Viņi ir tie, kas dzīvē sasnieguši vairāk nekā viņu vecāki, kuri bija spiest ēst sūro bēgļu maizi. Arī šie cilvēki vairs nav studentu vecumā, bet tieši viņi šobrīd ir Austrālijas latviešu kopienas mugurkauls. Un tieši par viņiem mēs stāstīsim nākamajā sērijā.